Re! Viss ēters ir te! Latvijas mākslas vēstures trešā sējuma grāmatas, kur vienai uz vāka Kazdangas pils, otrai Jāņa Staņislava Rozes gleznotais Helēnas Cīmzes portrets, ir daļa no lielāka projekta, kas aizsācies jau 2013. Gadā. Mērķis – radīt vispārēju pārskatu par Latvijas mākslu no pirmsākumiem līdz mūsdienām. Līdz šim dienas gaismu ieraudzījuši 3 no 7 sējumiem, bet autori nepieturas pie chronoloģijas un izdevumi top jauktā secībā. Jaunākais izdevums aptver laiku no 1780. Līdz 1890. Gadam. Tas ir laiks, kad mākslinieki labprāt pētīja realitāti, vizuālo pasauli. Un šī aizraušanās šo pētīšanu ir tā, kas daudz ko deva tajā laika mākslī. Katrs atradīs saskaras punktus ar savu kultūras pieredzi. Pat ja liksies pirmajā brīdī, es nekā nezinu, bet tad pēc tam ieraudzīsim, ka tur ir opera, tur ir daudzas Rīgas centra ēkas un vietas. Ļoti daudz tādu saskaru punktu ar savu pieredzi radīsies un arī daudz tāda, par ko nav iepriekš domāts, kas nav iepriekš novērtēts. Kamēr sarunājamies, pētniece Daina Lāce strādā pie nākamā sējuma. Taču šajā sējumā viņas artava meklējuma arhitektūras sadaļā, ko rotā līdz šim nepublicēta Rīgas fotogrāfija, no 19. Gadsimta 70. Gadiem. Pie šī sējuma radīšanas strādāja 8 pētnieki un viņu vidū arī ilgadējais Rundāles pils direktors Imants Lancmanis. Taču komandas groži Mākslas vēstures institūta direktora Eduarda Kļaviņa rokās. Tas, kas mani savā ziņā pārsteidz strādājot ar šo materiālu, tas, ka visa kā ir ļoti daudz, ka ir šī bagātība. Jā. Mēs jau apskatām praktiski visu, kas te ir bijis attiecībā uz tādu vizuālo mākslu. Mēs skatām tailotāju mākslu, glezniecību, grafiku, tailniecību, tālāk atsevišķu grāmatu mākslu. Izdevums nesot populār zinātnisks, bet nav arī šauram speciālistu lokam domāts. Liela daļa no grāmatām būs dāvinājums un nonāks bibliotēkās, augstskolās, muzejos un arī Latvijas mākslas skolās. Zane Brikmane, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.